Labdien! Labdien! Vai jūs varat man palīdzēt? Es slikti redzu, es gribētu, lai mani kaut kur šeit apkalpo, bet es nespēju atrast. Dodieties tur pie otrā lodziņa. Vai jūs varētu lūdzu mani pavadīt? Es nespēju saskatīt, kur tas ir. Nu, tur, kur divnieks. Es nespēju saskatīt tik tālu. Vai varat lūdzu mani pavadīt? Jā, sekojiet man. Tā, nākam šeit. Te būs. Ā, nē. Nāciet šeit. Jā. Lūdzu? Jā. Sveiki. Sakiet, kā es varu jums palīdzēt? Labdien. Es vēlos atvērt vēl vienu norēķinu kontu. Man vajadzēs personu apliecinošu dokumentu. Jā. Es varu sagatavot līgumiņus. Pasi vai... Jā. Pasi. Dodiet, lai es varu ierakstīt informāciju. Tā. Jā. Tā. Jā, jūs pasi. Došu jums parakstīt līgumu divos eksemplāros. Un tad jau mēs varam virzīties uz priekšu. Es atvainojos, kur man tiešām rakstas? Lapas apakšā rakstam. Tātad, es nevaru saskatīt, kur lapas apakšā, tur ir Ailīte, rakstam iekšā parakstu uz abiem eksemplāriem. Viens paliek jums, viens mums. Varbūt varat konkrēti parādīt? Jā, lodziņā iekšā rakstam, lodziņā iekšā. Tātad tas lodziņā, jā. Šeit? Augstāk lodziņš tur, jā, klienta lodziņš. Un viens paliek jums, viens mums uz abām pusītēm. Kur ir tā klienta? Jā, rakstam tur iekšā. Uzkraujušā dzīvības apdrošināšana šobrīd mums ir tāds izdarīts. Es atvainojos tur pat, jā? Jā, rakstam iekšā lodziņā tur, kur klients. Rakstam iekšā. Kreis. Jā, nu šitajā pusē, jā. Sveiki. Sveiki. Palīdzēšu. Es atvainojos, tas nebūs iespējams, jums vajadzēs uzgaidīt šis konfidenciāls darījums ar banku klientu. Ah, rekomendu, kolēģi. Nāciet apsēdieties, lūdzu. Bet viņa ir mana asistente. Es saprotu, bet tas nebūtu korekti, ka viņa piedalās, jo šis konfidenciāls ar banku un jums kā klientu, tas nebūtu korekti. Es tad nākšu citreiz. Ja jūs tā vēlaties, jā, nu tad visu labu. Visu labu.